jaunā komanda, protams, cits līmenis, Baltur komanda. Tev nav par ko nav jādomā, tikai par to, kā tu brauks riteni un būt pēc iespējas labākam fiziski. Jaunā komanda, protams, visbaigi labi un komanda arī šogad ir daudz lielāka nekā pagājušajā gadā. Mēs esam 27 braucēji, kas ir diezgan tas ir daudz, bet stafs ir trīsreiz lielāks, kā teikt. Sanāk, kad uz katru braucēju ir vismaz trīs cilvēki divi. Mēs tā kā, jo daudz braucēju, sacensības daudz pārklājās un var teikt, ir trīs sastāvi. To arī atšķirās, ir ļoti daudz nacionalitātes un komanda ir internacionāla. Visi ir super draudzīgi, uzreizām pieņēmi, protams, Toms arī palīdzēja, ko bija pašam vieglāk. Pirmajā nometnē, ka latvietis ir klāt un visu izskaidroja, kas ko kā viss darbojās. Emīla gadījumā ir ļoti skaidrs, ka viņš jau ir braucis gan kā sprinteris, gan kā palīdzējis izvadīt sprinteri. Līdz ar to tieši tāda loma viņam arī būs nākamgad, ka līdzīgi kā viņš ar Māri, Bogdanoviču agrāk dalīja sprintus atkarībā no tā, kurš jūtās labāk. Līdzīgi ļoti viņam būs nākamgad ar Mateo Moschetti, kas ir mūsu itāls šogad Giro ļoti labi sprintoja un īstenībā ir ļoti, ļoti ātrs čals. Viņiem būs tieši ļoti, ļoti līdzīga tā sistēma, ka, kuram labāk rīpos tas sprintos, bet otrs palīdzēs. Un tas bija tas, kas Mateo šogad pietrūka. Viņam pietrūka palīdzības tajos finišos, tajos pēdējā kilometrā. Un tā būs Emīla loma. Un tāpat laikā Mateo noteikti arī viņam palīdzēs, kad vajadzēs. Mana loma šobrīd ir būt kā tam ievilcējam, bet vēlāk būs arī manas iespējas. Un, tā kā es varēšu sev pierādīt, jo šobrīd Mateo Moschetti ir ļoti labā fiziskā formā un mēs to izmantojam, jo viņš var uzvarēt un, protams, komandai ir vajadzīgs tikai un vienīgi uzvaras. Jaunā komanda no vecās iepriekšējās komandas, kuras pārstāvēja pagājušajā gadā Valonijā Brasilā, atšķirās ar to, ka šī ir Voltur komanda, tas ir tas pats, kas kā vieglāk salīdzināt ir. NHL ar AHL, pagājuši, kad bija AHL, šogad NHL. Tā kā atšķirās, protams, ar visu nodrošinājumu, komandas budžetu un tā tālāk. Tehniskais nodrošinājums ir citā līmenī. Tiešām šeit ir jādomā tikai par to, lai tu būtu fiziski spēcīgāks un lai tu būtu gatavs. Daudz uzdo jautājumu, vai kurš tad īsti brauks uz olimpiskajām spēlēm. Protams, redzot trases reliefu, ir skaidrs, ka sacensības piemērotas vairāk Tomu un Kristam, jo ir diezgan liels kāpums distancē, vairākas reizes, un man kā sprinterim ļoti grūti tādu kāpumu pārvarēt. Citreiz es pēkšņi arī kalnos ar uzbraukt, tā kā redzēsim, kā būs, bet, protams, Kristam un Tomam ir priekšroka, jo tā ir viņa. Priekš viņiem tā trasa ir ļoti laba. Tā kā, bet redzēsim, kas jutīsies labāk un brauks tie divi, kas tiešām var pārstāvēt Latviju godam.